Es, Ivars Dombrovskis, 14. saimes vēlēšanām startēju no Zemgales apgabala, 4. saraksts numurs, tautas kalpi Latvijai. Pastāstīšu par savu pieredzi 90. gadu vidū par saimes vēlēšanu manipulācijām. Toreiz es pieteicos saimes vēlēšanās Ozolnieku novadā kā novērotājs. Mūs noinstrukcija, kā jābūt saimes vēlēšanām, ievērojot visus noteikumus un likumus. Ap pusdienas laiku braucām uz Zemgales pansionātu Zemgale un tur notika vēlētāju balss nodošana gan darbiniekiem, gan arī to pansionātu iemītniekiem. Iesākumā viss ritēja normāli, cilvēki jau stāvēja rindā un gaidīja, kad var nodot savas balsis, bet tad es ievēroju, kad viena no vēlēšanas komisijas locekļiem savāca daža lapiņas un aizgāja kaut kur prom. Kad lielākā daļa jau bija novēlējuši, redzēja, ka viņi atnāk ar sarakstu, kurš jau ir parakstīts, un vēlēšana lapiņas iemeta urnā. Es uzreiz teicu, vai kāpēc šie cilvēki neatnāca uz lielo zālu novēlē. Viņi teica, ka tur atrodas diezgan slimi cilvēki, kuri guļ uz gultas, un viņi vienkārši nevar atnākt līdz šeit novēlēt, tāpēc es gāju pie viņiem. Pagāja divas dienas, un man radās tāda neapmierinātība, vai tiešām šie cilvēki novēlēja paši. Es pats aizgāju uz pansionātu un izstaigāju pa istabiņām un viņiem uzprasīju. Vai jūs paši novēlējāt? Viņi teica, nu ko tu? Par mums nobalsoja māsiņas. Es saku, jūs zināt, pa ko jūs nobalsojat? Nezinām. Es no šiem cilvēkiem savācu viņu rakstīto paskaidrojumu, ka viņi vēlēšanās paši nav balsojuši. Nu tāda apmēram man bija pārpa 50 cilvēku. Šos sarakstus ar visiem parakstiem es iesniedzu domē un aizsūtīju arī uz vēlēšanu, galveno vēlēšanas iecirkni Rīgā. Pēc kāda laika man atnāca atbilde, kad šis notikums jā, ir piepiksēts, bet tas vēlēšanu rezultāti nekādi neietekmē, jo noņemot vai pieliekot klāt kādai no partijām, tas paliek gandrīz vai nemainījis. Pēc vairākām dienām man izsauc arī uz domi, un tur man, var teikt, gandrīz vai piesēja lietu, kad es esmu ieradies pansionātā bez atļaujas, jo tur ieiet iekšā varēja tikai tie darbinieki, kas tur strādā, bet es viņam teicu, ka es tieši saistībā ar vēlēšanām tur aizgāju pārbaudīt, vai vēlētāji tiešām ir piedalījušies godīgās vēlēšanās. Nu, un izrādījies, ka nē. Nu, un tad, var teikt, man teica, ka šo līdz ar to, ka vēlēšana dienā es to varēju darīt, bet pēc vēlēšanām es to nedrīkstu darīt. Un tad mēs panācam, var teikt tādu, lai man piesietu kaut kādu pantu par to, ka es esmu ieradies pansionātā bez atļaujas, viņi ierosināja, ka šo lietu izbeigt un ka nekas vispār gandrīz vai nav noticies. Nu,
Jā, nu, es par to biju pārsteigts, kad arī, kad teikt, mūsu vadošā, kad teikt, doma, jā, par to iestājās, kad viņi nav par to taisnīgumu, nu, bet es sapratu, kad es esmu šī varas ietvarā ļoti maza personība, un es tur tāpat neko nepanākšu, jo liecinieks es biju tikai viens, un pārējie viss varēja noliecināt, ka vispār tāds fakts gandrīz vai nav noticies. Nu, paldies, jā, tāda bija mana pieredze.